Neliels, salīdzinoši vienkārši lietošanā, cena līdz 90 latiem. Tas ir ideāls pirmais telefons. Iepazīsties LG Optimus L4. Tas ir salīdzinoši liels 3,8 colis pa diagonāli un spilgtāks nekā konkurentiem. Tā kā telefonam ir jaunākā programmatūra, tad arī iespējās tas neatpaliek no dārgākiem telefoniem. Android 4.1 operētājs sistēma ļaus lietot visdažādākās aplikācijas, un telefona 1 GHz procesors tiks galā arī ar visjaudīgākajiem. Pārējie parametri nesliktākā konkurentiem šajā cenu kategorijā. Forši, ka var izvēlēties arī telefonu krāsu, bitē pieejams gan melns, gan balts. Īpašā šī telefona feature – Quick Memo. Reizē nospiežot abas skaļuma regulēšanas podziņas, var ātri ekrānā redzamo saglabāt kā ekrānšāviņu un papildināt attēlu ar savām noderīgajām piezīmēm. Noderēs, piemēram, apvelkot autobusu sarakstā savu gaidāmo braucienu. Rezumējot, telefons piemērots vairāk iesācējiem, jo pieredzējušākam lietotājam gribēsies lielāku ekrānu, vairāk iespēju un labāku fotokameru, bet kā pirmais vietālruns lielisks variants par pieejamu cenu.